Re, viss ēters ir te! Trīs lietas, kas šīs karstās dienas ikvienam var palīdzēt pārlaist pēc iespējas vieglāk, ir ļoti vienkāršas – cepure, ūdens un ēna. Proti, uzturoties saulē, noteikti jāsarga galva no tiešiem saules stariem, ūdens jādzer vairāk nekā parasti un svelmē jāmeklē ēna. Tas nozīmē, ka arī dzīvokļos aizskar vai žalūzijas jāvar ciet tieši dienas laikā, bet naktī, kad gaiss atdziest, logus var plaši atvērt. Ārstu padomus apkopoja Aigīnca. Pirmais mediķu padoms karstajam laikam ir ļoti vienkāršs – lietot šķidrumu vairāk nekā parasti. Padzerties vairāk nekā mēs to daram ikdienā, lai kompensētu šo šķidrumu zudumu organismā. Otrā lieta ir plānot savas dienas aktivitātes, tātad, lai pēc iespējas mazāk mēs uzturētos dienas karstākajā daļā ārpus telpām tiešos saules staros, arī mazinām fiziskās aktivitātes, cik vien tas ir iespējams šajā karstajā laikā. Izvēlamies atbilstošu apģērbu, brīvu, viegli elpojošu, noteikti gaišu. Un neaizmirstam par galvas sagām – cepures, lakati. Tāpat no tiešiem saules stariem ir jāsargā mājoklis un droši var atvēsināt sevi dušā arī pa dienu, kaut vairākas reizes. Pa dienu saulainā laikā varam ciet logus. Es domāju, žalūzijas aizskars, jau lai tie tiešie saules stari neuzkarsē telpas pēc vēl vairāk nekā tas notiek. Un atvēsināšanās. Mēģinam atvēsināt savu ķermeni. Liekam vēsas kompreses, piere, kakls, krūtis. Ārsts reanimatologs atgādina, ka dienas vidus nav piemērots fiziskam darbam. No 11.12. noteikti nevajadzētu ravēt dobas. Izvairīties no atrašanās tiešos saules stari ietekmē dienas vidū, kas ir no 11. Līdz 3.4. Tāpat būtiski no saules sargā tos, kas paši sevi pasargāt nevar – mazuļus. Zīdaiņus nevajadzētu šādā karstumā vest saulē. Tiešā saules ietekmē tas zīdainīšiem, protams, kad ir bīstam. Sinoptiķi prognozē, ka vēl sestdien karstums pārsniegs 32 grādu atzīmi, bet nākamnedēļ temperatūra kļūs mērenāka. Aikīns Ivans Milovs, Latvijas televīzija.